Šajā ringā tikai retais nepazīst zaudējumu garšu, taču neviens nav zaudētājs. Kad satiekas dūri ar dūri, kals ar kalu, tad līdšanējie sasniegumi paliek otrajā plānā. Jo uzvars tiek izcīnīts nevis vakardienā vai rītdienā, bet tieši šodien. Konfūcijs reiz sacīja, es dzirdu un aizmirstu, es redzu un atceros, es daru un saprotu. Mēs esam dzirdējuši atmiņas par varoņiem, kas reiz pašaizliedzīgi devās cīņā, aizstāvot savus ideālus un vērtības. Diemžēl laika zobs ir nesaudzīgs, tāpēc daudzi vārdi un sasniegumi nespēja pārkāpt paaudžu sliekšņi. Taču mēs esam redzējuši, kā cīnās vismaz viens no mūsu draugiem, mūsu vecākiem, mūsu brāļiem un māsām, darot vairāk nekā no viņiem prasa. Vairāk nekā mēs jebkad spēsim dot atpakaļ. Tāpēc viņi mūsu sirdīs paliks mūžīgi. Kādu citu atmiņās paliksim mēs? Kā klausītāji, kā skatītāji vai kā darītāji. Katra sēkla dīkst savā laikā. Pēc klusuma nāk skaņa, pēc leģendām nāk vēlme redzēt. Un kad esi ieraudzījis, tu saproti, ka iespējams ir viss. Lai kurā ceļa posmā esi, atceries, ka tu vari būt pagrieziena punkts. Tu vari būt tas, kurš pārtrauc klusumu. Tu vari būt tas, kurš iedvesmo redzēt tālāk par izstieptu dūri. Es dzirdu un aizmirstu, es redzu un atceros. Es daru un saprotu. Tas skan tik vienkārši. Bet, lai to saprastu, ir jāsāk darīt.